Man šeit ir liels gods pārstāvēt Latviju un tikties ar jums. Mums pēdējā laika ļoti aktīva sadarbība ar jūsu valsts. Man personīgi bija pēdējā laika posmā ļoti interesantas diskusijas un iespējas tikties nekai ar vēstniekiem, bet arī ar jūsu izpildvaru pārstāvjiem pašvaldībā. Es lepojos ar to, ka Latvija aizsūtīja vai atbildīgi par jūsu valsts, no Latvijas puses viens no labākajiem mūsu diplomātiem, Apokina kungs. Alle glauben.